Revolūcija kara muzejā. Vairākums tā darbinieku ir neapmierināti ar ilgadējās direktoras Aijas Flējas darba metodēm. Tā kā muzejs ir aizsardzības ministrijas pakļautībā esoša tiešās pārvaldības iestāde, muzeja darbinieki ar vēstuli vērsušies ministrijā, kas tagad ieplānojas muzejā veikt pārbaudi. Turpina Andris Lācars. Tuvojas ļoti nozīmīga jubileja Latvijas simtgada, un kara muzejs tiek dibināts tieši brīvības un Pirmā pasaules kara laikā, lai atspoguļotu šos posmus, un man liekas, ka mums kā kara muzejam būtu visintensīvākais darbs jāveic, lai tieši uz simtgadi mēs varētu Latvijas sabiedrību vēl intensīvāk izglītot un parādīt šos notikumus gan pagātnē, gan arī kā tas ir attīstījies. Pašlaik mēs redzam, ka mēs varēsim nedaudz pievilkt sabiedrību, un mēs nebūsim tik spoži, tik atraktīvi un interesanti ar saistošu sabiedrībai uz Latvijas valsts simtgadu. Tā par kolektīvu lūgumu prasot pārmaiņas muzejā, saka vēsturnieks Mārtiņš Mītenbergs. Viņš un vēl vairāk kā 50 darbinieki, kas ir 80% no muzejā strādājošajiem, vērsušies ar iesniegumu aizsardzības ministrijā. Tas, ko mēs vienkārši vēlamies, lai muzejam ir attīstības perspektīvas. Ja mēs skatāmies un salīdzinām ar to, kā attīstās šobrīd citi lielie Latvijas muzeji, tad mēs sākam just, ka mēs stagnējam. Un ka tas tās iniciatīvas, kas, ko mēģina atsevišķi kolēģi izvirzīt, viņas arvien tiek piebremzētas. Aizsardzības ministrija muzejā iecerējas veikt pārbaudi. Ir pieņemts lēmums veikt audita pārbaudi, attiecīgi ministrijas audita un ģenerāla inspekcijas pārstāvi veiks pārbaudi gan par tiem faktiem, gan kopumā. Un tad arī, kad saņemsim šo audita ziņojumu, tad arī mēs redzēsim šos slēdzienus un attiecīgi arī rīkosim. Muzeja vadītāja Aija Flēja sev vērtos pārmetumus par darbinieku neuzklausīšanu un neieinteresētību muzeja tālākā attīstībā noraida. Nē, es nezinu, neko tādu man neviens to nav parādījis, neteicis, nezinu, par kādu jautājumu vispār ir runa. Muzejs ir ļoti labi novērtēts, man grūti pateikt, kuri no cilvēkiem, jo nekad nevienā zinātniskā padomē, neviens šāds jautājums, ne no viena nav ticis risināts. Andris Lācars, Aigars Kovaļevskis, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.